Kad jūs bijāt tagad pirms šī balsojuma uzaicināt uz Saeimas juridisko komisiju, jūs tur paudāt, ka tas, kas sagādā gandarījumu tiesneša darbā, ir tas, ka pēc katra sprieduma tiek kādam atjaunot taisnīgums, taisnīguma sajūta, tuvojas Zolitūdas traģēdijas 10 gadi. Jūs ieskatā pēc tiem pirmo divu instanču spriedumiem, kas pateica, ka vainīgs ir viens cilvēks un pēc būtības visu pārējo valsts tālaika regulējums gluži vienkārši pieļāva. Nu, kā jūs teiktu, vai cietušajiem vai viņu tuviniekiem arī sabiedrībai kopumā ir atjaunota taisnības sajūta par to visu? Es domāju, ka ikvienai personai ir ļoti svarīgi ticēt valstī un ticēt tam, ka valsts ar tiesu sistēmas palīdzību nodrošina taisnīgumu. Taču vienlaicīgi es saprotu arī tiesnešus, kur ir šis ļoti apjomīgais, ļoti sarežģītais, lielā mērā tehniskais materiāls ar ļoti daudz cilvēkiem, kas ir iesaistīti tātad procesā gan no cietušo puses, gan arī sākumā šo apsūdzēto bija ļoti daudz. Gandarījuma un izpratnes, ka taisnīgums būtu uzvarējis, nav, arī tāpēc, ka šis tiesvedības process ir tik ļoti ilgs, jo arī nu, pēc taisnīgas tiesas kritērijiem taisnīgumam ir jāiestājās saulaicīgi. Un lielā mērā Zolitūdas traģēdija ir mūsu visu kopējā kļūda, atceroties to, kas notika ekonomiskās krīzes laikā, kad mēs mazinājām valsts ierēģņu aparātu, optimizējām un varbūt kaut ko tajā brīdī mēs nepamanījām. Un man ir tāda sajūta, ka mēs 15 gadiem patiesībā šajā situācijā ielikām bumbu ar laika degli, kura uzsprāga tad, kad Zolitūdē notika traģēdija. Nu, pēc šiem diviem tiesu spriedumiem cietušo biedrību apsver vērsties pret valsti? Vai jūs redzat pamatu kaut kam tādam? Es negribu prognozēt, bet ļoti iespējams, ka advokāti atradīs pamatojumu juridisku tostarp ar šo garo tiesas procesu, jo taisnīgumam ir jāuzvar saulaicīgi. Un ja procesa laikā arī, piemēram, kāda persona vispār nesagaida šo taisnīgumu, jo procesi iet tik ilgi, ka cilvēka mūši ir aprāvies ātrāk, tad viņš to taisnīgumu nav sagaidījis, tas taisnīgums nav sasniegts.